Re, viss ēters ir te! Jā, un lai visu šo lustīgo rīta panorāmu varbūt tomēr padarītu mazliet nopietnāku, nedaudz arī statistikas – 368. Tik daudz jāņu šobrīd dienē Latvijas profesionālajā militārajā dienestā. Un viens no viņiem ir Jānis Slaidiņš, kura ikdienas darba pienākums saistīt ar militāro analīzi. Kā viņš nonāca līdz dienestam Nacionālajos bruņotajos spēkos un kā tad plāno līgot? Svinēt jāņus. Par to skatieties plašāk sižetā. Līga. Līga. Dāvis. Līga. Līga. Profesionālajā militārajā dienestā Latvijā dien 368 jāņi. Zemesardžu štāba virsnieks kapteins Jānis Slaidiņš ir viens no viņiem. Jānis stāsta, ka pievēršanās militārajai sfērai savulaik viņam bijusi pašsaprotama lieta. Būs labi. Uzreiz tik līdz sev apzinājos, tā arī nonāca, jo pat no mazām dienām man bija skaidrs, kas es būšu, un jo man ļoti patīk lasīt, un teiksim, tā militārā literatūra bija pirmā, ko es vispār tā sāku, ja, un tā tas aizgāja. Kad es piedzimu, vecmā teica, cik nopietns, tas jau būs ģenerālis. Ja. Nu, pa ģenerāli, protams, es neesmu kļuvis, ja, bet tam nav svarbi. Tad jau bija zināms, ja, jau kad piedzimu, kas es būšu laikam no citiem cilvēkiem, paskatoties vienu uz mani. Ja. Nacionālajos bruņotajos spēkos Jānis ir jau turpat 20 gadus. Tagad viņa ikdienas darba pienākums saistīta ar politikas un militāro analīzi. Šobrīd visu uzmanību veltīta kara darbībai Ukrainā, un nereti viņš ir redzams medijos komentējot aktuālākos notikumus. Ikdienā, pat vakaros, pat bieži vien līdz naktī, ja, tad sekoju līdzi, lai būtu pilnīgi skaidrs, kas tur notiek pa stundām, pa dienām. Paralēli dzīvē bruņotajos spēkos Jānis 17 gadus ir nodarbojies ar hokeju un pievērsies militārās vēstures pētījumiem, konkrētāk otrajam pasaules karam un latviešu leģionam. Varbūt vizuāli no malas liekas, ka viņš ir tāds nopietns un bargs, bet viņš ir ļoti sirsnīgs un izpalīdzīgs. Un tiešām viņa patriotismu daudziem varētu novēlēt tā, kā viņš to uztver. Ja. Un tas arī iet kopā ar to viņa interesi pret vēsturi, kā viņš iedziļinās vēstures faktos. Mums tā vēsture bijusi interesanta, ja, un viņš ļoti viņu pēta, un tas patriotisms arī tikai pastiprinās pētot vēsturi. Tas viņu raksturo to kā ļoti patriotisku apzinīgu karavīru, kurš ir ļoti labu humoru, ar humoru devu, ar entuziasmu pildīt savus tiešos pienākumus pēc labākās sirdsapziņas. Viņam patīk jokot, par viņu arī kolēgi viens otrs pat minēja, ka nepieciešams ievies burtnīcu, kur varētu dokumentēt viņa citātus. Līgo dienu, ja vien nav jādodas komandējumā, Jānim parasti paiet kopā ar sievu un draugu vai radlokā, jautri pavadot laiku. Parasti es kaut kur aizbraucu tālu uz laukiem, uz zaļumiem. Nu, kādreiz, protams, es biju dulāks, ja, pa balēm un tā tālāk, bet nu, tagad jau tā gribas tā mierīgāk pasēdēt. Es noteikti to savu ātrāk neiegu gulēt, kamēr saule nelec, un noteikti es izskrienu pa lauku, pa rasu. Nu, tā kā vajadzētu, jā. Tas ir tā galvenā, jā. Vēlot priecīgus un svinīgus svētkus, Ulds Birziņš, Sandrs Pols, Latvijas televīzija.